Re, viss ēters ir te! Un no Ukrainas pavisam nesen atgriezies žurnālists Atis Klimovičs, un šobrīd viņš mums ir pievienojies studijā. Labvakar! Labvakar! Tātad šobrīd bēgļu straumes turpina plūst prom no Ukrainas, arī no daudzām vietām, kur notiek apšaudes. Tur cilvēki, diemžēl, ir iesprūduši, jo šie te humānie koridori nedarbojas. Bet tomēr liels bēgļu straumes dodas uz robežu, cilvēki dodas arī kājām. Kādi ir tavi novērojumi? Cik labi šī bēgļu plūsma tiek koordinēta? Es domāju, ka šī plūsma ir organizēta labi, jo šķiet vakar, jā, vakar pulksten divos es kopā ar Latvijas radio žurnālisti Indru Spranci, mēs ieradāmies robežpunktā, vienā no robežpunktiem, un mēs sadalījāmies, es braucu, vedu mašīnu pār robežai, viņa savukārt gāja ar tiem, kas iet kājām pāri, bērnu un sievietes, kā jūs teicāt. Un faktiski vienlaikus mēs robežu čersojām 3 stundās. Es biju pārbraucis ar mašīnu, braucot šajā rindā, kur brauc tie, kas brauc ar mašīnām, ja, un arī tie, kas iet kājām. Ņemot vērā, ka daudzu beidzamo gadu laikā es esmu bieži vien, nu vēl pat pirms kara, gaidījis rindā. Rekords bija 11 stundas, tad šīs te 3 ir diezgan labs rādītājs. Pirms tam es arī dzirdēju, ka faktiski ar to nodarbojās jau tā ļoti koordinēti, un tā kā robežpunktu ir daudz, ar daudzām valstīm, šie bēgļi tiek faktiski sadalīti uz punktiem. Es domāju, ka ar to viss ir labi. Es sazinājos šodien ar ukraiņu žurnālisti, kura kopš jaunā gada palīdz man sūta rakstus Latvijas avīzes ikmēnešu pielikumu Zemesargs. Viņu sauc Natālija Pozņaka-Homenko. Viņa bija pavisam nesen vēl izbraukusi burtiski aizvakar no Kijevas, ar elektriskajiem vilcieniem, tur bija vēl diezgan daudz. Viņi brauc arī līdz, jā, nevis līdz Viņicai, bet līdz Ternopolei. Un vienīgais bija tas, ka, nu, jūs iedomājaties, viņi teica, tie, kas sēdēja vilcienā, tie sēdēja. Viņi faktiski 9 stundas ir stāvējusi gandrīz vai uz vienas kājas. Nu, 3 meitiņas mazākā no tām bija kāds piekritis paņemt uz rokām. Es domāju, ka ukraiņi dara visu ļoti labi. Un to pierāda arī tas, ka pat teiksim, aplenktajās pilsētās, kur ir aplenkums, joprojām ir elektrība, ir ūdens. Arī šodien es piezvanīju savam pazīstamam ukraiņu izlūkam, kurš atrodas apmēram 12 km no Doņeckas. Viņš man stāstīja, ka šajā frontes iecirknī viss ir, nu, teiksim tā kā, pirmajā, otrajā pasaules karā. Pretinieks nekur nav pavirzījies, apšaudās puses ukraiņi ar saviem ienaidniekiem ar artilēri, minmetējiem, bet arī ciematā, kur viņš pēc, laikam, 10-12 dienās viņš atradās pirmajās pozīcijās, šobrīd viņš ir nedaudz tālāk, ka tur ir šajā ciematā ir ūdens un elektrība un dzīve turpinās būtībā. Jā, bet runājot par Krievijas taktiku, šajā karā šodien satraucoši ziņas par uzbrukumu Vinnicas lidostai. Un īpaši, protams, ir apstākļus tas, kas salīdzinot ar iepriekšējiem uzbrukumiem, tas jau ir krietni vairāk uz centrālo daļu, uz rietumiem. Vai mēs varam secināt, ka šis te uzbrukuma areāls paplašinās? Es domāju, ka mēs tā varam secināt. Es domāju, ka daudzi militāri analītiķi to arī prognozē. Trauksmes signāls, kas brīdina par iespējamu gaisa uzbrukumu, skan visā Ukrainā, jo tas notiek tāpēc, ka, piemēram, ja paceļās lidmašīna kaut vai Baltkrievijā vai Krimā, tas tiek nopēlēts, tiek fiksēts, un tad trauksme tiek visā Ukrainā, ja, visā teritorijā, visās pilsētās. Jūs varat būt Ļivivā, Černovcos, Lutskā, Žitomirā, visur skan, ja, teiksim, bet nu, tā ir liecība tam, ka šie bumbvedēji varētu parādīties krietni vien tālāk uz rietumiem. Un tā ir liecība tam, ka atrodoties vēl pavisam nesen piekdienas rītā, piekdienas naktī pagrabā Novogrodā Valinskā ar ukraiņu bēgļiem, galvenais vēstījums, ko es dzirdēju no viņiem, jo mēs tieši jautājam, ko pateikt Eiropai, ko pateikt Eiropas vadītājiem. Viņi gluži tāpat kā prezidents Zeļenskis teica, mums vajag gaisa aizsardzību. Uz zemes mēs šo pretinieku pieveiksim, šaubu nav. Bet medijos var lasīt dažādas scenārijas par notikumu tālāku attīstību. Daži no tiem, protams, ir pat tiešām biedējuši. Kādas ir tavas prognozes? Cik ilgi Putins un Kremlis turēs faktiski sasprindzinājumā visu pasauli zvērīgi nogalinot cilvēkus Ukrainā? Es domāju, nu fakt visdrīzāk šobrīd izskatās tā, ka tiek pievilkti papildu spēki. Un mēs varam gaidīt krietni vien nežēlīgu bombardēšanu, krietni vien nežēlīgākus uzbrukumus. Bet kaut kādā brīdī
šī armija, iebrukošā armija, viņa jau tik ļoti nosiņo. Ja Krīmā ir pilna šobrīd visa slimnīcas, civilās slimnīcas, tikai karavīri tiek pieņemti. Vienā brīdī viņiem ir jāapstājās. Bet, nu jā, nu, civilos iedzīvotājs jāmēģina izvest. Es domāju, ka tas vēl var turpināties noteikti pietiekami ilgi, nedēļu, 10 dienas. Tas būtu mans prognoze. Bet mēs arī turpinām diskutēt arī par Krievijas turpmāko likteni un Putina likteni. Kādas prognozes par to? Prognozes, nu, ņemot vērā, ka nu, tas gan ir ļoti subjektīvs viedoklis, ka lielākā daļa tomēr ir atbalstījuši Putinu. Ziniet, mēs vaicājām ukraiņiem un par to, ko viņi domā, protams, par Krieviju, par to, kā tas nākas, ka liela daļa, varbūt lielākā visticamāk, atbalsta Putinu, atbalsta šo agresiju. Un viens no nu, gados jauniem cilvēkiem nav tik būtisks kāds viņa vecums, viņš teica, ka iepriekšējā dienā viņa sieva bija zvanījusi vairākiem paziņām vai arī izvēloties pilnīgi tādus dullo numurus Krievijā. Vairāki no tiem vispār cilvēkiem Krievijā nebija runājuši, bet tie, kas bija atbildējuši, tie bija teikuši, ka Putins dara pareizi un ka vispār tādas Ukraiņu nācijas nav un Ukraiņas valstī nav jāpastāv. Ja? Un to es izdomāju, ja to man stāstīja konkrēti cilvēks Ukrainā. Un varbūt šo sarunu noslēdzot pavisam īsi, tu esi strādājis vairākās karadarbības zonās. Ja nāktos būt jāraksturo šo karu Ukrainā, kādus vārdus jūs izvēlētos? Es teiktu, ka tas ir daudz nežēlīgāks karš, jo es esmu pieredzējis tādas mieru uzturēšanas operācijas. Un ne mirkli atrodoties Irākā, Afganistānā, nu, tie bija tādi lielākie konflikti, kuros es esmu bijis. Nu, nav bijis tādu bažu par tiešām krimināliem un barbariskiem noziegumiem. Šeit mēs redzam tādu ir. Un tad, lai teiksim, cilvēki, kas vēl nav sapratuši kaut ko, lai izdara secinājumus, nekad, teiksim, arī žurnālisti, es domāju, nav bijuši tik, nav jutušies tik apdraudēti, vai kad iegāja koalīcija amerikāņu vadītā Irākā vai Afganistānā, tā nekad nav bijis. No tā mēs varam izdarīt secinājumu, ka... Nu, šis ir ļoti bīstams karš, pirmkārt jau pašiem ukraiņiem, bet arī žurnālistiem.